Bet mēs vēl viņš neesam atvēruši izstādi, tikai atvērs nākošu ceturtdienu. Nu jau sarakstā jau. Nu vienkārši mēs jau instalējam visu sarakstā. Jā, bet nu principā viss jau ir it kā izdarīts. Tāpēc nav teksti. Jā, teksti, jā. Tas patiesībā tas ir, nu, ja konceptuāli viņi ir arī ļoti tā izstāde, ir tā pamatīgi būvēta, tas ir pēc Platona, balstītas Platona filozofija par ideālu valsti, par sabiedrību. Un tās trīs mīkītelis ir kā simbolizē, redziet, tas ir domātājs, tas ir domātājs, tas ir skauts. Un tas ir mākslinieks. Tas ir mākslinieks, un šeit tas ir kadrs no viņa animācijas. Tas ir par laiku. Nu, kad viņa spēle skrien, bet laiks ir netverams. Jā, un tādā veidā. Paldies!